Re, viss ēters ir te! Vakar tepat pie mums savu darbu sāka 14. Saima un jaunievēlētie Saimas deputāti. Daudz stundu garumā deputāti ievēlēja Saimas prezidiju. Jaunajā Saimas prezidijā būs pārstāvēti potenciālās koalīcijas politiskie spēki, apvienotais saraksts Jaunā vienotība un Nacionāla apvienība, kā arī potenciāli iezīmētajā opozīcijā nokļūšās partijas Zaļo un Zemnieku savienība un arī partija Progresīvie. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas 14. Saimas deputāts no Zaļo un Zemnieku savienības, 14. Saimas sekretārs Armands Krauze. Labrīt! Labrīt. Jā, nu, vakar bija 14. Saimas pirmā sēde, klāt bijāt arī jūs, starp citu deputātiem dodot zvērostu izvēli, solīt vai zvērēt savu uzticību Latvijas tautai, ko izvēlējāties jūs? Jā, tā nav pirmā reize, kad es nododu šo zvērostu, un es arī izvēru. Tā kā es laikam tā kā tomēr esmu bijis kādreiz saistīts ar armiju, un arī esmu bijis 90. Gados zemesargs, man liekas, ka Latvijā ir jāzvēra. Skaidrs, jā. Tātad vakar sēde sākās ar Ināras Murnētas, bijušo priekšsēdētājas uzrunu, arī pēc tam valsts prezidents Egils Levits teica uzrunu, un dažādus rakstojumus jau esam dzirdējuši, un, piemēram, saturiski bagāta uzruna, nedaudz varbūt agresīva, konkrēta vai arī tādi citi apzīmējumi šai uzrunai. Kā jūs to sadzirdējāt vakar? Jā, viņi bija tiešām ļoti interesanti un bagāti, tikai nu, man tā radās iespējas, ka no Levita kungs varbūt nesaprata, kurā vietā viņš atrodas un kam viņš to uzrunu saka, jā. Jo viņi bija ļoti bagātīgi pār valdības, vēl joprojām esošās valdības, kur vakar nolika pilnvaras dažādiem neizdarītiem darbiem. Viņš minēja pa policiju, pa to, ka 25% policistu trūkst, atalgojums, telpas nav, par struktūru šīs valdības, ka viņi struktūrāli tur lietas nepareiz. Nu, tad man liekas, es saprotu, protams, ka tas arī jāzina mums parlamenta deputātiem, bet mēs tā opozīcija noteikti to zinām. Un tad jautājums, kāpēc viņš nekritizēja šo valdību pēdējos 3,5 gadus, ja? jo visi 3,5 gadus viņš valdību atbalstīja un tagad pēkšņi kritizē. Un vēl jau vairāk, ka jauno valdību uzticēs faktiski veidot tam pašam premjeram. Tas man likās tā nedaudz dīvaini tomēr no valsts prezidenta puses. Bet runājot par Saimas jauno sasākumu, ZZS, vai esat jau izlēmuši un ir pilnīgi skaidrs, ko virzīsiet par frakcijas vadītāju? Jā, mēs vakar nolēmām, jau mūsu frakcijas vadītājs būs Viktors Valainis. Tātad es redzu, ka jānotiek paaudžu maiņa ir. Augusta Brigmani sūta pilnīt atpūtā. Augusts Brigmans paliks kā frakcijas deputāts, un viņš būs frakcijas vadītāja vietnieks, ar savu pieredzi palīdzēs, bet paaudžu maiņai jābūt. Un es redzu arī, ka vēlētāji ar savu balsojumu pasaka, ka paaudžu maiņa. Un starp citu runājot par Saimu, šis ir, man liekas, pēdējo 10-15 gadu laikā jaunākais Saimas prezidijs, jo tad trīs prezidija locekļi dzimuši pēc 1980. Gada. Tas nozīmē, ka viņu nav paspējuši mācīties vecajā padomju sistēmā. Tie, kas mēs esam, es esmu citu vecākais tur, jā, 70. Gadā dzimis. Tā kā paaudžu maiņa notiek, un es ceru, ka arī šie jaunie, kas ienāks, faktiski tos jau pieskaita, tāpat kā Brita premjera pie šīs mileniāļu paaudzes, jā, ka viņi skatīsies uz lietām savādāk un neatgriezīsies tas darbs, kas bija 13. Saimā. Faktiski, kas, man liekas, tomēr dēļ tās atmosfēras bija ļoti nepatīkams un arī savstarpējās attiecības. Jums ir kādas īpašas tādas gaidas saistībā ar jauno prezidiju, ar tā darbu? Cerības. Jā, es ceru, ka šie cilvēki, kas ir jaunie cilvēki, viņi paskatīsies uz lietām savādāk. Tieši no tā kā prezidija pilnvaru puses. Tieši tā kā, jā, un arī no paaudžu maiņas puses. Tieši tā, jo es saprotu, ka mums ir jānāk jauniem politikā, un nevaram mēs balstīties uz tiem, kam jau ir pensīvi. Nu, protams, viņi ir vajadzīgi, viņi ar padomu vienmēr noder, bet es domāju, ka vadošo samatos tieši tāpat kā daudzās rietumvalstīs ir jānāk jaunai paaudzē. Egila Levita teiktais, ka pēc 4 gadiem visticamāk 2/3 nomainīs jauni deputāti. Tam varētu arī nepiekrist, jo visi atkarīgs no tā, kā parlaments strādās. Un to pašu var teikt arī par prezidentu, ka nākošu gadu ir viņam vēlēšanas. Protams, jaunievēlētais 14. Saimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns izteicies, ka šundēļ vēl varētu nelemt par Saimas komisijās ievēlējumiem deputātiem. Kādas varētu būt pozīcijas un vēlmes Zaļo un Zemnieku savienībai?
Jā, mēs esam 16 deputātu frakcija. Faktiski visas komisijas mēs noteikti arī būsim nosaguši. Un vairākās komisijās atbilstoši mūsu deputātu skaitam arī darbosies divi deputāti. Jā. Kur jūs pats vēlētos darboties? Es pats palikšu tajās komisijās, kur es esmu bijis. Es esmu ārlietu komisijā darbojies un arī es būšu Pilsonības, migrācijas un sabiedrības saliedētības komisijā. Skaidrs, ka Saeimas deputāti līdz ar zvēras došanu arī ir tā kā oficiāli stājušies pie darba pienākumiem, bet tikmēr sarunas par valdības veidošanu joprojām turpinās. No publiski pieejamās informācijas, no jūsu rīcībā, varbūt arī kādās kuluāros izskanējušās informācijas, kā vērtējat līdzinējo sarunu gaitu? Man liekas, ka tomēr tas, kas ir nonācis publiskā telpā, jo, protams, mēs nepiedalāmies kā... Šobrīd sarunās neiesaistīts partners un potenciāli iezīmēts opozīcijā, tad ļoti nepareizi tomēr ir runāt par jaunu ministriju veidošanu. Faktiski es teiktu, ka tas ir spļāviens vēlētājsejā, jo neviena partija pirms vēlēšanām nesolīja, ka mēs palielināsim ministriju skaitu. Ja runā par tām funkcijām un par to, ka vajadzētu koncentrēt šos enerģētikas jautājumus vienā ministrijā jāpārzina, nu, atvainojiet, mums ir 15 ministrijas, nu, tad to varēja izdarīt jau esošo ministri ietvaros, noņemt vienai ministrijai kaut kādas funkcijas, notiedot otrai un pārdalīt. Nav jāveido jauni amati un jaunas ministrijas. Tāds ir mans uzskats, un es domāju, ka gan arī opozīcijas un daudzu Latvijas iedzīvotāji, kuri, es nezinu, vai būs priecīgi par šādu piegājienu. Tiesa, piemēram, uzņēmējs pārstāvošā Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, tās valdes priekšsēdētājs Enziņa kungs vakar bija šeit pie mums uz interviju. Viņš teica, ka no tādas uzņēmēja perspektīvas viņi drīzāk redz, ka tas ir atbalstāms solis, jo ekonomikas ministrijai, piemēram, kas šobrīd ir ar enerģētiku, par enerģētiku atbildīgi, ir ļoti daudz arī citas atbildības sfēras, tāpat uzņēmēja darbības sildīšana un arī citas atbildības. Tad koncentrējot to jaunā veidojumā enerģētikas un klimata jautājumus, darbs varētu noritēt efektīvāk, tā uzskata uzņēmēji. Nu, tur jau tā lieta, ka viņi domā, ka varētu, bet es arī uzskatu, ka varētu vienkārši pārdalīt šos te pienākumus un nepalielināt ministriju skaitu, jo saprotiet, Latvija tomēr ir maza valsts un jebkura jauna iestāde valsts, vai arī tā ir ministrija, ja, tas ir sloks mūsu budžetam, mūsu nodokļu maksātājiem. Bet kā tad var pārdalīt šo jau esošo ministriju? Nu, kaut vai mēs varam skatīt. Nu, mēs vienalga, mēs varam kaut vai šos te vidus jautājumus, ja mēs gribam pārcelt pie citas ministrijas, mēs varam noņemt varam, piemēram, atbildību par pašvaldībām, pievienot citai ministrijai. Te jārunā, tie piedāvājumi ir vēsturiski, mēs paskatāmies, ir ļoti daudz bijuši. Ir, piemēram, pasaulē valsts, tā skaitā Vācija, kur, piemēram, lauksaimniecība salika kopā vidi, ja, jo tās ir divas cieši saistītas lietas, vēl ir vairāk, ka mums arī mežsaimniecība un zivsaimniecība ir, un Vācijā pat ir pavalstīs šādas ministrijas zemkopības un vides, kas ļoti cieši kopā strādā, it kā pretrunīgas lietas, bet viņi ļoti labi risina šos jautājumus. Tā kā te bija ļoti liels iespējas veikt reorganizāciju. Un vēl atcerēsimies arī, ka 4 gadus atpakaļ ļoti daudz partijas solīja samazināt tieši ministriju skaitu. Un galvenais, kas man liekas ir nepareizi, ka tad vajadzēja to solīt pirms vēlēšanām. Jā, mēs tātad uzvarēsim vēlēšanās un palielināsim ministriju skaitu. Tad viss būtu skaidrs. Ko šodien sarunas turpinās. No, kā reiz, tad šis klupšanas akmens noteikti šodien arī mēģinās tam tikt pāri. Bet jūs jau pats arī minējāt, ka ZZS tiek iezīmēta kā potenciāli, protams, opozīcijas partija. Kā jūs redzat savu darbu, savu lomu? Kā jūs strādāsiet Saeimā? Jā, mēs esam jau strādājuši iepriekšējos 4 gadus opozīcijā. Nu, es teiktu, atbilstoši labām rietumu tradīcijām. Mums ir bijuši ļoti daudz labu priekšlikumu, kur iepriekšējā Saeimā gan sākotnēji tika noraidīti, bet vēlāk vienalga ar šiem priekšlikumiem strādāja, un viņi tika arī iestrādāti attiecīgi likumdošanā. Mēs redzam jomas, kur joprojām tātad, ir mums darboties ļoti svarīgi. Nu, kaut vai, ja tas attiecās uz iedzīvotāju interesēm un uz pašvaldībām, mēs zinām, ka iepriekšējā reforma notika reģionālā, bet daudz iedzīvotāju interesi nav ņemts vērā. Tad faktiski mūsu uzdevums būs tāpat kā starp citu daži no koalīcijas saka, pielabot šo te reformu un es teiktu pielabot tā, lai viņi atbilst iedzīvotāju interesēm. Kaut vai runāsim par to pašu Varakļānu novadu. Nu, ja viņi grib pie Madonas rajona, tam tā arī jānotiek ir. Nevis kādam Rīgā jāiedomājas, ka kaut kur citur. Un tā mēs varam iet cauri solīt pa solīm. Tur arī ir enerģētikas jautājumi par vietējiem energoresursiem, ko mēs esam uzsvēruši kaut vai tie pašu vairāk šķeldu kūdru, ko nu, iepriekšējā valdība nolēma, ka vispār pēc 30. Gada Latvijā nelietos. Mēs uzskatām, ka viņi ir jālieto, ja viņi 4 reizes lētāk, kā
tāpat Šķeldija, un to var darīt Somi, kurienā un citas valsts izmanto. Tā kā mums ir ļoti daudz dažādu priekšlikumu, kas mums būs darba kārtībā vērst uz ekonomiku un uz iedzīvotājiem. Ja pašreizējais scenārijs piepildīsies, tad Saeimas opozīcijā būs Zaļo un Zemnieku savienība, progresīvie, stabilitāte un Latvija pirmajā vietā. Kurš būs visciešākais jūsu sadarbības partners opozīcijā? Opozīcijā noteikti jau mēs sadarbosimies ar visiem, jo daudz jautājumu, kur opozīcija ir balss nepieciešams, un šobrīd opozīcijai būs tās balses, gan lai tad iesniegt likumpriekšlikumus, kas pietiek mums pašiem dažām, gan satversums tiesā, lai vēsties turpus vairākām partijām, un, protams, arī šeit sanāk 34 deputāti, kur var veidot parlamentārās izmeklēšanas komisijas, lūgt likuma apturēšanu. Tās balss opozīcijai, un es domāju, ka opozīcija strādās kopā. Jūs jau pieminējāt satversmes tiesu, jums jau ir kādas domas, par ko vērsties? Nē, mums tas ir tā, tas ir vienkārši teorētiski un pieminu šo skaitu, kas ir opozīcijā, mēs varēsim tātad izmantot šos visus demokratiskos instrumentus. Nu, ko skaidrs, paldies par sarunu, paldies par viedokli šorīt un lūkosim, kā tad process virzās tālāk. Konstruktīvs nākamos 4 gadus. Paldies jums. Paldies. Armands Krauze no Zaļo un Zemnieku savienības šorīt.